Horrível. Vai ter que ter o telefone, senhora. Bom. Mas esse é o telefone. Xinho, vem cá. Mas tu sabes apanhar-me também. Passa aqui, mas tu até um número. 6-7. No lastonho, 6-9, 27. Oh, tas pats visi jau viens un tas pats viņam. Jā. Yeah. Tā, viņam vārds ir D. Jā, nu. Nu redz, tur viņa neviena nav. Atnāksim pēc aptiekas. Viņa droši vien luņš. Ne, man būs pēc tam jāiet liekumi. Viņa droši vien luņš ir tajā. Jā. Mēs varam šeit iesniegt. Ja te būs vaļā tiekums. Mēs gribējām pilnveriņu. Šodien tagad ir lančiņš, tagad tieši. Pusdienas faktis. Jā. Kopija nevar dabūt no jums apzīmogot. Nav kur kopēt. Jums pat nav. Jāiet 30, tā kāpēc ir augstāk. Jā. Ņemot vairāk to, ka pudēmēs, tas noteikti... Tur arī nav vērts, vai ne? Labi. Mēs jums uzticamies. Jā, jūs izskatāties ļoti uzticām. Jūs nodosiet šņorē, jā? Jā. Bet mēs neuzrakstījām, ka tas ir šņorē. Jā. Labi. Paldies, meitenes. Nu, visu labu.